Ceru, ka tas man ir. Jā, tūlīt. Tā, Ritslo neklātnieki, otrais darbs, uzdevumi. Jā. Nu, varbūt arī tā burtiski dažas. Tā, pietiek man tur. Tā. Kaut kāda lekcijas fragments, ja? Tad otrajā darbā es gribu parādīt, kā bieži vien strādājot pie dažādiem liela izmēra dokumentiem, nu, piemēram, jūs strādājat pie kaut kāda projekta, vai arī mācību iestādē, jums būs jāuzraksta, piemēram, tur prakses atskaite, vai studijas darbs, vai bakalaura darbs, vai vēl kaut kāds maģistra darbs un tā tālāk, tad dokuments, kurā ir vairāk par 10-20 lapām, nu, tad viņam jābūt strukturētām, viņam jābūt noformētām pēc tādiem speciāliem noteikumiem. Tādi noteikumi šeit ir, un es viņus jums arī iedošu, bet sākumā par to kopējo problēmu. Ja? Tad dokumentu noformēšanas, tādi paši pamati. Par ko jūs te runājāt? Vispār, kāda to problēma? Sēžu pie datora, atveru Wordu un drukāju, un dragāju, kas saka studenti, ja? Taisu formatēšanu, kas man tur ienāk prātā, tur attēlu pielieku tabulu, es jau to visu protu. Klikšķinot, klik, atstapis saliekot, un tā tālāk. Bet Wordā ir tomēr tādas iespējas to visu izdarīt daudz vienkāršāk. Un vienādā stilā. Lūk, mans komentārs par stilu nozīmē, ka jūs, piemēram, virsrakstus noformējat, tur teiksim, Times New Roman 16. bolts centrēts, tad visu pārējo daļu nosaukumi arī ir automatiski vienādi. Ja jūs noformējat attēlu vienā stilā, tad visi attēli un viņi ir, tūlīt redzēsiet, parasti tehniskajos dokumentos viss tiek numurēts. Hierarhiskā secībā vai kārtībā. Tad nedaudz pastāstīšu par to. Tas, ko es tagad izmantoju šos slaidus, viņi arī ir tajā OneDrive, tā kā to varēsiet pārskatīt, bet, īpašas nozīmes nav, bet tikai iesākumam, lielo dokumentu noformēšanas pamati. Tie var, es jau teicu, kas var būt referāts, maģistra darbs, grāmata galu galā. Ir fails, lūk, šī studija noslēguma darba metodiskie norādījumi. Viņš ir otrā darba katalogā, jums ir PDF-ā. Tur viss ir aprakstīts. Ir arī bibliotēkā, bet ir elektroniskais variants. Ejam, ja jums būs tāda problēma, un jūs ziniet vēl ko, katedrā nododot šos darbus, jums vienmēr pirmais, ko pārbaudīs, vai tas darbs jūsu noformēts pēc šīs grāmatas. Un to ņemiet vērā. Un šī grāmata jau tagad jums ir. Kas tur tajā rakstīts? Kādi tur visi simboli, atstarpes un tā tālāk un tā tālāk. Es visu nelasīšu. Kāda ir liela dokumenta tāda klasiska struktūra? Dokumentam jābūt titulapai, anotācija, ja tas ir mācību darba, teiksim, bakalaurs kaut kā pieņemsim, ja? Satura rādītais, lielām darbām ievads, kam tas darbs ir domāts un kāds bija uzdevums, kādi mērķi, un tālāk ir strukturētais paša dokumenta saturs. Secinājumi lielos darbos ir parasti, vai jūs esiet šajā darbā nonākuši līdz tam mērķim vai nē, kādi ir secinājumi. Obligāti jābūt, tas ir jau sākot no bakalaura darba, varbūt arī studiju darbos, bibliogrāfiskais, tas ir dažādu avotu saraksts. Varbūt arī pielikumi, kaut kādas tabuliņas. Kā izskatās strukturētais dokuments pēc tāda formata? Viņš ir ar stiliem, kā darbu
daļu nosaukumi ir numurēti. 1., 2. Tālāk ir nodaļu uzskaitījums. 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 1 man pazuda. Te nav nemaz, ja, tālāk varbūt vēl apakšā vēl zemāks līmenis. 1, 1, 1, 1, 1, 2, tad lūk šeit ir tā hierarhija. Un hierarhija ir piesaistīta parasti pie daļu numuriem. 1, 2, tas ir galvenais noteicošais pirmais simbols. Un tālāk ir pakārtotie. Tad tas ir būtībā satura rādītājs. Satura rādītājs. Nu, liels dokuments, ko viņš sevi satura. Satura rādītājs, teksts, attēli dažādi, teiksim, tabulas un tā tālāk. Lielajos dokumentos, tas te tāds smalks moments. Nu, ir, piemēram, lapas jums, no 1. līdz 20. Piemēram, magistra, tas ir bakalaura darbs, nu, kaut kur pie 20 lapām. Tā vienkārši atstāt no 1. lapas līdz pēdējai nebūtu pareizi. Jo dažādām daļām, dažādām lapām var būt dažādi noformējumi. Līdz zemāk pastāstīšu, kāpēc jāatšķirās tam noformējumam. Un tāpēc bieži vien šo lielo dokumentu sadala tā saucamajās sekcijās. Piemēram, titulapa ir 1. sekcija, tur, teiksim, anotācija ir 2., satura rādītājs 3., un 1. daļa ir 4. sekcija un tā tālāk. Tā kā te man ir tāds piemēriņš, ja, lūk, nu, piemēra pēc. Sekcijas, tas ir viena vai vairākas lapas. Mēs to izdarām ar speciālo komandu insert. Insert, un tad tu redzēsi, ja, kā tas sekcijas sadalījumu izveidot. Tā, nu, tālāk varbūt es arī neko īpaši nestāstīšu, ja, tas, kas te ir rakstīts, tas ir vairāk tāds dienas nodaļas studentiem domāts. Varbūt laika mums ir maz, ķeramies pie lietas. Uzdevumiem. Atvērsim failu ar uzdevumiem 2.2.0.23. Ir atkal auditorijas uzdevums, piemērs, tikai viens piemērs. Nu, viņš satur šeit, redziet, cik gari te visādi. Es centīšos pēc iespējas ātrāk. Un loģiskāk, galvenais, loģiski to visu piedāvā, nu, izstāstīt. Un ir mājas uzdevums. 1. 3 balles, tad tur ir jābūt oriģinālam dokumentam, bet par to beigās. Ko? Jūs neredziet šo saturu? Pagaid, viņu vajag atzīpot. Jūs atzīpojat? Jā. Nu, un ko, tur nav tāds fails 2.2.0.23? Un citiem arī nav? Viņš ir PDF. Nu, viņš PDF, protams, jā. Tā. Labi, tad pirmais piemērs. Ja? Labi, tad ir vai nav, bet pirmais piemērs būs, lūk, šeit. Titulapa piemērs. Un otrs fails, ko mēs izmantosim, teksts piemērs. Mājas darbā. Tad ideja ir tāda. Es jums iedevu kaut kādu nenoformēto tekstu, 1 vai 2, jūs paši izvēlāties vienu no viņiem, noformējiet un nododiet. Tad mājas darbā jums būs dokuments 1 energo vai dokuments 2 zvejniecībā. Paņemsiet vienu no 2. Vai arī jums varbūt pie rokas ir kāds kaut kur mētājās, kaut kur darbā, kaut kādā atskaitī. To arī var izmantot. Tas būtu uz 3 ballēm. Metodiskie norādījumi. Tā ir tā grāmata, kurā pēc kārtas škirstot, tur var atrast attiecīgo norādi. Kā noformēt virsrakstus, kā noformēt lapas, kā noformēt attēlus un tralala.
Es šeit kā piemēru izmantošu teksts piemērs. Teksts piemērs. Ir tāds fails. Jā. Un titulapa piemērs. Mājas darbā jūs izdarīsiet titulapa 2. Tad sākam ar piemēriem. Paņemsim titulapa piemērs. Čik, čiks, klik, klik. Taisam vaļā. Tad jums ir 2 titulapas. Mājas darbā arī būs 2 titulapas. Priekš kam? Kāpēc 2 titulapas? Nu, tāpēc, kā pirmā titulapa, tas ir šī priekšmeta, nu, varētu teikt, kā apraksts, tas ir mūsu priekšmeta nosaukums, otrais laboratorijas darbs. Un otra titulapa ir par jums, par jums. Andris Ozols, nu, es ierakstīšu sevi. Šo darbu nevajadzēs nodot, tā kā te jūs variet arī pākstīties un pildīt vai nepildīt. Lauksaimniecība. Lauksaimniecība, tas ir tas fails otrs, teksts piemērs. Tātad lauksaimniecība, un viņa beidzās otrā titulapa ar šo gadu nosaukumu. Tagad mēs ko izdarīsim? Mēs tagad titulapai otrai apakšā pievienosim klāt to nesakārtoto, nenoformēto tekstu vai failu. Kā mēs to varam izdarīt? Protams, to var izdarīt, aiziet tur, copy paste un šeit ielikt. Ja? Bet es piedāvāju drusciņ, nu, tādu gudrāku vai vieglāku pat nos. Vispirms vajag tikt uz nākamo lapu. Nu, šeit pat tajā otrajā titulapā nav nozīmes. Ja? Tāpēc šeit uzreiz pēc otrās titulapas ieliksim sekcijas apzīmējumu. Vispirms spiežam šo speciālo podziņu, ar kuru būs redzami visi mūsu elementi, kādus mēs izmantosim. Tā, tad man aiz pēdējais ir pēdējais šis karotīte. Tā, sekciju vajag ielikt. Layout, Breaks, Next page. Layout, Breaks, Next page. Klikšķi. Aiz 2023 parādās sekcijas, nu, tāds apzīmējums. Ja mēs noņemsim šo karotīti, tad viņas nebūs. Tad mēs patiesībā tagad aizgājām uz jauno 3. lapu. Un mums, diemžēl, šis rāmīts vēl te rēgojās. Vajadzētu viņu noņemt. 1., 2. lapai ir, bet 3. nē. Ko mēs darām? Mēs ejam uz page setupu, layout page setup, tad tas ir garais ceļš, bet īsais ceļš ir augšā, ja jums ir lineāls, uz kreisās robežas, klik, klik, un jūs esiet šeit. Vai caur layout page setup jātiek pie šīs kartes. Ko mēs darām? Vispirms dokumenta, teksta vai satura formats. Es jau minēju 3, 3, 2, 2. Top 3, left 3, 2, 2. Dažreiz te nav sākumā, bet to nu jāiestādā. Tālāk. Portreta vai horizontālais? Nu, protams, portrets mums ir. Nu, tas ir A4 vertikālā izskatā. Tālāk. Tālāk, lai tiktu vaļā no rāmīša, aizējām uz to 3. karti, layout. Meklējām labajā stūrīti borders, rāmīts. Viņš ir, redziet, Apple II visam dokumentam. Tagad mēs viņu noņēmām
Un šeit izvēlāmies šai sekcijai uz priekšu. Čiks. Tad nāk šīs un nākamai lapai noņemsim. Ok. Izpildījām. Redziet, rāmīts palika tikai priekš pirmā. Nu, vispār tā ir tāda spēlēšana vairāk bērnu, ja, ka rāmīts nav obligāti, bet nu, es tā iedomājos, ka ielikšu. Visādi var gadīties dzīvē. Ja. Tālāk ir tā, kā bieži vien, kur tā man nav neviens varons, jā, neviena grāva, tā. Kaut vai kaut kāda grāva. Parasti, ja mēs taisām elektronisko dokumentu, tad tas, ko es tagad pastāstīšu tālāk, par to nav jāuztraucās. Bet ja es taisu, kurš paliks tikai elektronisks, bet ja elektronisko dokumentu vēl ir jāizdrukā, tad mums, diemžēl pa nelaimi, ir pieņemts tāds variants, kā lapu numerācija. Kā jūs domājat, kur viņai jābūt? Apakšā. Nu, jūs jau esat no jauna mācīti. Ja? Es jau klasiski parasti biju pierādījis apakšu pat centrā. Ja? Tad nekādas problēmas nav apakšā centrā. Bet tagad šajā metodiskajos tūbajos noteikumos ir pieņemts, kā mums ir jāparedz appusējā izdruka, mainot lapas numerāciju uz nepāru rindām. Nepāru rinda, tā ir tā pirmā rinda, kas šeit, tieši grāmatā ir nepareizi noformēta. Es pats rakstīju te apakšā vēl. Bet pirmai nepāru rindai jābūt numuram šeit. Loģiski. Labajā augšējā stūrī. Tajā aizmugures lapā, ja pieņemtu augšējo, numerācija jābūt kur? Kreisajā pusē. Tad lūk, tas, ko es tagad stāstīšu, mums vajag tagad šo ieslēgt tādu spoguļu režīma. Tūlīt redzēsim, ja? Ejam atpakaļ. Kā mēs ejam? Es esmu pierādījis, kā jau es teicu, caur to lineālu. Klik, klik. Pirmajā mēģina. Multiple page, tātad vairākam lapam, nevis normālo, tas būtu elektroniskais. To mēs neizskatām. Mēs ejam uz mirror merge. Mirror merge. Ja? Layout lapā atšķirt pāru un nepāru lapas. Tas attiecās uz header un footer. Tātad tas ir tas augšējās un apakšējās zonas, kurās var ielikt speciālo informāciju. Mēs tur liksim lapu numerāciju. Tad atšķirt pāru un nepāru lapas. Labi. Uz ko tas attiecās uz šīs sekcijas? Jā, labi. Ok. Tad mums tagad, mēs esam tagad 1, 2, 3. lapā. Kas būs 3. lapā? Satura rādītājs mums būs, ja? Satura rādītājs rakstām. Vienkārši tā, satura rādītājs. Sagatavojam. Tālāk sekos pats dokuments, kurš mums vēl nav paņemts. Šo 3. lapu es vienkārši rezervēju. Principā varētu to nedarīt, bet labāk sākt no nulles un tā iet uz priekšu, jau pakāpeniski visu noformējot. Ja? Satura rādītājs, tad tagad mums ir jāpārliec uz 4. lapu, kurā būs ievads, ja viņš būs, vai pirmā daļa jau. Kā mēs to darām? Atkal ejam uz layout, breakst, next page. Ieliekam arī satura rādītājam aiz viņas sekciju. Pagaidām šī lapa paliek tukša. Mēs esam 4. lapā. To mēs redzam kreisajā apakšējā stūrītī. 4. no 4 lapām.
Nu, šeit beidzot mums ir jāieliek tas pamata dokuments. Ja? Rakstām pirmā daļa un tā tālāk, ja es taisu no nulles, piemēram, pats. Bet ja man ir tāds, nu tas ir tāds mācību triks. To parasti tā nedara. Ja ņem kādu darbu, tad viņu noformē jau iepriekš. Ja? Bet nu, mēs tā kā drusciņi savādāk. Ja? Tad varam šeit copy-paste uztaisīt no tā faila. Ja? Bet mēs iesim to pašu ceļu, ko mēs bijām caur to object. Insert, 4. lapā, object, un izmantosim nevis object, bet text from file. Tad tas ir tieši to saka. Paņemsim tekstu no tā cita faila. Bet tas nav izslēgts, ka jūs variet arī copy-paste. Ja? Nu, tas tā būtu loģiski. Ja? Tekstu tā, atrodam, kuru viņš mums ir. Tā, meklētnieki, man ir 2. darbs, uzdevumi 2. Kādu mēs neņemam? Teksts piemērs. Ja? Teksts piemērs. Jāatrod, kur jūs mētājās šis fails. Tā, vai es vispār rekordu esmu ierakstījis, vai nē, nu labi, insert. Es neatceros. Tā, tad kaut kas ielēca mums iekšā šeit, atgriežamies atpakaļ uz to sākumu, satura rādītais, un sākums ir ievads. Lapu numerācijai jāsākās ar ievadu. Ievads tad mums būs 4. lapa. No 14, es redzu. Varbūt nedaudz pastrādāsim tagad ar to lapas numerāciju. Ja, tas ir tāds ļoti smalks moments, un es teikšu viens no smagākiem uzdevumiem. Un labāk to lapu numerāciju veikt pēc iespējas ātrāk. Varbūt pat tā, dažreiz uztais 10 tukšas lapas, un tad tu saliec numurus. Savādāk, ja sevišķi, ja tur ir sekcijas, tad tur var šī programma apjūt. Tad mums jāsāk numurēt no ievadā, kur jābūt 4. lapai, tad tā ir aizmuguras, viņai jābūt kreisajā stūrī. Augšā. Ievads, insert, page number, kur tas ir? Topā, un kreisajā pusē, pati pirmā. Čiks. 4 parādījās. Pabraucām uz leju. Viņš pat nepaņēma 2. lapai. Nu jā, labi. 4. ir, uz 3. nav lapas uz satura rādītāju. Nu, te ir tukša rinda izveidojās, es pat viņu te varu izmest laukā, bet tas nu ir jau detaļas. 4 ir. Paskatāmies tālāk. 5. nē, 6. ir. Tad viņš tagad visas pāru lapas ir sanumurējis. Un tas ir dažreiz nesanāk, bet šoreiz sanāca. Kāpēc nesanāca? Nezinu. Tāpēc, ka nestrādātu dienu un nakti tikai ar vienu dokumentu. Varbūt tādu dokumentu taisa reiz pa 5 gadiem. Tagad ko? Ko darīt ar nepāru lapām? Nepāru lapām, nu, piemēram, kur mums ir nākamā lapa, pieņemsim, ja? 5. lapa, ja? 5. aizēju uz 5. lapu, insert, page number, top, un tur jābūt labajā stūrī. Tas ir 3. paraugs. 5. ir, paskatos, 6. ir, 7. ir, aizgāja, uz leju aizgāja. Tagad paskatāmies uz augšu. Ievads ir. Redziet, satura rādītājiem parādījās trīnieks. Vismaz man. Un, vajadzēja titullapai, bet tur laikam bija izslēgts 1. lapas, teiksim, formats. Varbūt kādreiz arī 1. Bet to 3. vajag noņemt. Te nevajag satura rādītāju. Ja mēs tagad viņu noņemsim, tad pazudīs visām lapām. Ko tagad ir jāiestāda? Tagad tā ļoti smalki tas
to jāsaprot. Jāaiziet uz 5. lapu, kur ir tas piecnieks, un jāatvieno iepriekšējo sekciju. Tāpēc mēs tās sekcijas taisām. Kur mēs redzam tās sekcijas? Ja mēs esam pie tā pieciniekā, viņš jau pats automātiski, redziet, header and footer formatus pielika klāt. Un ko mēs redzam pa vidu navigācijas joslā? Link to previews. Tas nozīmē, viņš pagaidām piesiets pie iepriekšējās sekcijas lapas noformējuma. Tikai tas header. Tad mums vajag pārraut viņu. Un tad mēs to trīnieku varam izdzēst. Cik smalki. Link to previews. Atslēdzam, braucam uz trīnieku, trīnieks vēl ir, un tagad mierīgi varam nodzēst viņu. Tagad te nekas nenotiek. Pirmām arī nav nekā. Vēlreiz papskatām, parolēja vai 6. ir, 7. ir, jā. Tad visas lapas, sākot ar 4. mums ir numurētas. Tas ir viens no tādiem smalkākiem momentiem. Vēlreiz, tas, ko es tagad parādīju, ir tas princips ar tām sekcijām, ka mēs varam 1, 2, 3 vai 4. sekcija no kādas no n-tās sekcijas atvienot iepriekšējās saiti ar iepriekšējo saiti. Šeit mums sanāca, ka mēs tam saturam 5. lapai laikam, ja atvienojam to 3. un 1. Ja mums ir no tā dokumenta līdz atnākušas lapas, tā kā numerācija apakšā ir 7. lapai, un tā ir svarīgi. Varbūt tur kaut kas palika no... Kur ir. Uz augšu viņš ir. Aga, 7. ir. Piemēram, jā. A, kas jums nepatīk? Kur 7 apakšā. O, šito! Tā, pagād, bet to mierīgi, es nezinu, kā, varbūt tas ir bijis jau sākumā, ne? Apskatos. Es viņu vienkārši izdzēsu. Tātad piedošana var būt man tajā paraugā jau bija tas, tā numerācija ieslēgta. Tā kā šeit, šajā smalkajā darbā, bieži vien ir iznāk tā, tu kaut ko izdarīji, teiksim, pat ja, piemēram, 15. lapā, kaut ko tā baigi sarežģīt. Tu paskaties, vai iepriekšējās lapas nekas nav pamainījies, jo bieži vien, tur tā ietekme ir tāda nevienmēr saprotama, ja? Bet, jūs ierakstīsiet to trīnieku satura rādītājām, un tas būs nepareizi. Satura rādītājiem jābūt ievadā. Bet, ja jūs ievadīsiet trīnieku, tad tas trīnieks būs uz visām nepāru lapām. Ja jūs neieslēgsiet insert page number, nevis mehāniski to trīnieku, tieši jābūt, jo tā komanda, viņi paredz to automatisko numerāciju. Tur jau tā lieta, ja? Tā, labi. Tālāk ķeramies pie paša dokumenta. Sāksim ar tekstu. Kur mēs būsim? Kaut vai pirmajā tajā, kur mums sākums ir. Lūk, ievads. Paņemsim, aiziesim uz kaut vai pirmo rindkopu. Viņa tur daļēji noformēta, daļēji nenoformēta. Ko es saprotu ar nenoformētu? Piemēram, fonti, izlīdzinājums vai kaut kādas, piemēram, šeit es redzu pirmās rindas atkāpe, un tas viss teksts parasti tiek noformēts un pārējie elementi ar stiliem. Un stilus mēs redzam šeit augšā. Stili. Un pirmās rindkopas noformējums ir ar kādu stilu? Normālais. Parasti tas ir normālais stils tekstam. Kas mums, piemēram, šeit nepatiktu? Vai vajadzētu vienkārši precīzēt? Piemēram, tā pirmās rindas atkāpe labi loģiski, vajadzētu izlīdzināt pēc abām malām, tad paskatīties tās atkāpes
Un tas viss ir tajā grāmatā aprakstīts. Tā kā es varu būt tagad tā, cik nu es atcerēšos, tās atkāpes, to es arī salikšu. Bet, kad jums būs laiks pašiem pildīt kaut ko, tad to grāmatu vajadzētu paturēt, teiksim, tepat atvērtā attiecīgajā. Labi. Tātad, kā mēs varam formatu palabot, lai viņš būtu uz visu dokumentu? Normāli, labais klikšķis un modificējam, labojam. Skatos, normāls, Times New Roman 12. Lai centrējums vai izlīdzinājums, viņš ir stāv kreisā pusē. Vajadzētu viņu no abām pusēm tā kā nogriezt. Ja? Izvēlamies šo noformēšanas stilu. Tālāk ir vērts apskatīties apakšā uz formatiem un uz paragrāfu. Rindkopas noformējums. Šeit mēs redzam daudz ko. Alignment izlīdzinājums ir jau ieslēgts. Atkāpes, ja? Es teiktu vajag, es varbūt kļūdīšos, es te atstāšu 6 un 6 pirms un pēc. Atstarpe starp rindām vai līnijām. Studentiem ir atļauts pusotras līnijas, bet daži gudrinieki gribētu double, lai būtu lielāks lapu skaits, bet mēs paņemsim pusotras līnijas. Un vēl tā pirmā atkāpe, kas ir šeit, viņa šeit ir ieslēgta. Bieži vien tur stāv non, tad nebūs atkāpes, first line. Viņi jau bija. Vairāk te nav ko skatīt. Jā, lūdzu. 6 after. 6 te? Jā, bet after 6. Labi, izņemsim. Labi, izņemsim. Jā. Labi, apskatīsim, kā tas izpaudīsies. Čiks. Viss normāli. Atkāpes ir sevišķi starp rindām. Super. Tātad līdz ar to jūs variet Jā, un šeit var būt notikt, ka tūlīt tas, ko es jau brīdināju. Jā, apskatās, kā tur palika ar tām titullapām, vai tur viss kārtībā. Viss sanāca, jā, dažreiz tas arī izkropļo iepriekšēju informāciju. Jā, viss kārtībā. Tātad par tekstu vairāk nav ko uztraukties. Viņš visām dokumentam ar normālu stilu tiek piemērots. Ķeramies klāt pie virsrakstiem. Pirmais virsraksts ir ievads. Arī visiem virsrakstiem jābūt noformētiem ar stiliem. Un kā es jums rādīju tajā lekcijas, tajos slaidos, 1, 1, 1, 1, 1, 1, tad lūk šeit tur ir tāds trepveida hierarhiskais saraksts. Paņemsim ievadam, un tie stili numurētie saucās heidingi. Un mums vajag ieslēgt. Nostājāmies pirmām virsrakstam un augšā galvenajā izvēlnē atrodam šeit multilevel list. Šeit atrodam vietu, kur varētu būt heidingi pieprasīti. Kur? Mēs redzam tos heidingus. Kā? Bet kursoram jābūt uz tās rindas. Lūk, šeit heidingi. Multilevel un šeit. Ar to mēs sakām, kā šim pirmam virsrakstam un pārējiem, ja mēs viņus izmantosim, viņi būs ar nosaukumu heidingi, bet viņi būs lūk šeit ieslēgti visām dokumentiem. Čiks. Nes kāpēc viņš ieslēdzās man otrais, es pārslēdzos uz pirmo. Jā, 1 ievads. Kas man nepatīk šeit? Man nepatīk krāsa, varbūt jums arī citos datoros atšķirīgs rezultāts. Tad vēlreiz, te jābūt ieslēgtam augšējām heidingu 1, kas man nepatīk un viņu vajag labot. Krāsa, noformējums jau jābūt boldā, jābūt 16, jābūt centrā un pats galvenais jābūt vieniniekam ar punktu. Pareizi. Jo, viņam jau page 1, nevis otrādi. Ja? Tāpēc, ko darām?
aizējam vēlreiz uz to pašu vietu, kur bijām Heidingus, un definējam to jauno multilevel listu priekšpēdējā rinda. Tur mēs redzam visu to trepīti, un paraugā, kur ir vieninieks pa vidu, pieliekam punktu. 2, 1, 1, punktiņu pieliekam. Šeit čiks un aiz 1, 1, 1. Ar to mēs pasakam visām 3 līmeņu virsrakstu stilam jābūt ar punktu beigās. Nevienmēr tas būs izpildīts, bet te, piemēram, pēc. Labi, sakām, ok, čiks. Jā, ir pirmais. Tagad atgriežamies, nevis atgriežamies, tagad paņemam viņu ciet, to Heidingu, un noformējam tā, kā jābūt. Centra, bolt, melns un 16. Labais klikšķis, modificējam. Ļoti interesanti, te uzreiz apakšā. Apakšā ir podziņā automātiski labot, ja gadījumā jūs kādā tur nākamajā pēc mēneša izdomāsiet, ka jābūt citādāk, jums pietiek pirmo virsrakstu izlabot un viņš visiem izlabos. Ja? Tā kā te ir tāda jauka opcija. Tālāk. Kambrijā, nē. Times New Roman, 16. Bolts, centrā, melns. Nu, vai gribam, nu labi, lai izskatās sarkans. Nu, lai sarkans. Bet tā parasti nedara, parasti melnais. Tad šeit mēs noformējam to konfigurāciju. Labi, ievads ir. Pabraucām uz leju, pameklējam, kur varētu būt, es te nezinu, kaut kur būs otrā daļa. Nē, pagā, tas bija ievads, bet tālāk seko lauksaimniecība, Latvijas tautsaimniecība. Lūk, šeit čiks, te nesen, tas bija tikai ievads, un spiežam Heiding 1. Redziet, parādās automātiski otrais numurs. Pabraucām uz leju, kur būs kaut kāds, es te pēc satura neorientējos, tāpēc varētu teikt uz dūlo sameklēšu lauksaimnieku dzīvnieku produktivitāti. Lūk, Latvijas lauksaimniecība Eiropā, piemēram, arī 3. būs. Tātad visur, kur es tur iedomājos kaut kāds tā kredīti un to atmaksāšanu, piemēram, tas būtu 3. vai 4. kredīts, un vēl bezdarba līmenis, te kaut kādas formulas, secinājumi, tas būtu vēl, un vēl bibliografiskais saraksts būtu vēl. Tātad es tā, piedodiet uz dūlo, izdomāju, ka te man tajā darbā ir 6 galvenie daļu nosaukuma. Heiding 1 noformējumā. Labi, atgriežos atpakaļ. Tagad ķeramies klāt pie otrā līmeņa ievads. Tātad 2 lauksaimniecība. Un tagad būtu, piemēram, lauksaimniecībai nozare tautsaimniecības kontekstā. Tas varētu būt 2, 1. Vai ne? Spiežu 2, 1. Heiding 2. Čiks. Punkts ir, bet noformējums nepatīk. Labais klikšķis modificēju. Tagad, lai viņš ir, viņš atšķirtos, es nezinu, kaut kādu zaļo krāsu, tas ir tikai tā, vienkārši nirgājoties par visu to, Times New Roman. Pirmais bija 16, tagad būs noteikti 14. un pa vidu un bolt. Labi, 2, 1 mums ir. Pabraucu, piemēra pēc Latvijas pieredze 2, 1, 2, 2 un tā tālāk. Un tā tālāk. Es pats to dokumentu neskatījos, tāpēc 3. piemēram, 3. arī augtkopība. Heidings 2, 3, 1. Un tā tālāk. Lopkopība. Tad es tagad pats izstaigāju visu dokumentu un otrā līmeņa virsrakstus, nodaļu virsrakstus sanumurēju, kuri ir piesaistīti pie daļas numura. 1, 1, 1, 1, 2 un tā tālāk. Tālāk
Varbūt tālāk neiesim, atgriezīsimies uz sākumu. Ievads. Tad tajā dumjā grāmatā ir rakstīts, ka ievadam nav jābūt numurē. Mēs viņu pielikām pie pirmā Heininga un pateicām, ka viņš, ja mēs tagad viņu palabosim, vieninieku izmetīsim laukam, jo mēs redzam šeit, ka numerācija te ir ieslēgta. Ja mēs viņu noņemsim, es baidos, ka citur arī noņemsies. Tāpēc mēs tagad šim ievadam, nav jāliek numuru ievadam, nav jāliek numuru bibliografiskam sārakstam arī. Viņam jābūt vienkārši tajā treknajā tekstā, bet bez numuriem. Kā to var atslēgt no Heidina kvietas? Izveidojot jauno stilu. Redziet, šeit ir Heidina kvietas. Es saku, šeit spiežu uz šo mazo bultiņu un izveidoju no šim ievadam iepriekš iestādīto pirmo Heidingu. Es pirmo apakšējo podziņu New Style atrodu. Es tagad izdomāšu nosaukumu, lai, piemēram, nosaukums būs virsrakstī. New Style, Style 1 vietā es rakstu virsraksts. Nu, varētu uzrakstīt virsraksts bez numuriem, nu, visu, ko var izdarīt. Tālāk, lai joku pēc viņš nav sarkans, bet viņš ir melns, tad viņš ir izveidots, redzam, no Heidina kvietas stila, un tad viņš ir pārtaisīts par virsrakstu. Un tam virsrakstam, kas te būs, tur būs viss tas, tikai tagad jāatslēdz numerācija, kur mēs atslēdzam formatos, numbering un non. Nu, viņš gan te jau ir ieslēgts. Tas nozīmē, ka mēs paņēmām pa paraugu pirmo numurēto Heidingu, nosaucam viņu virsrakstu un noņemam numuru. Un, nu, krāsu piemēra pēc pamainiem. Pats pārējais noformējums paliks spēkā. Labi, labi, labi. Un tagad ar bažām paskatāmies uz to nākošo daļu noformēt. Redziet, te bija divnieks, viņš tagad pa vieninieku kļuva. Tā kā viss pareizi. Vai paskatāmies tālāk, 1-1, tad viss nostrādāja. Viss nostrādāja. Vēl, ja mēs, ievads. Nu, ievads, kā es teicu, arī bibliografiskais saraksts, aiziesim līdz viņam. Es neatceros secinājumu. Nē, bibliografiskais saraksts. Atrodam šeit augšā parādās tajā logā virsrakstu stils, čiks, un numurs pazūd. Un tagad vēl, kas attiecās uz tiem virsrakstiem. Daļu virsrakstiem jāsākās, Heidingiem 1, tas ir daļu virsrakstiem, un lapām, saturam, jābūt uz jaunām lapām. Lai viņi nesākās kaut kur lapas vidū. Nu, piemēram, 1, 2, 3, kas ir. Kur mēs varam to pieteikt? Atgriežamies uz Heidina 1, un tur pie paragrāfu formatiem, format paragrāfu, ir otra lapa, line and page breaks. Tur, kur mēs tur iestādījām to galveno, teiksim, noformējumu. Jā, un ko mums ir jāieslēdz? Lai mums būtu šis virsraksts ar visām lapām uz jaunas lapas. 4. keksijai. Vai ne? Page break before. Pareizi, jā, tad mums šim virsrakstam before ir jāatslēdzās no lapām. Labi. Čiks. Jā, redz, aizgāja uz nākamo lapu. Var apskatīties 2. un 3. un tā tālāk. Tas bija pa tiem virsrakstu noformēm. Tā, ko vēl jums pastāstīt? Kas vēl tālāk skatāmies? Tabulas. Tad tālāk mums palika tabulas un attēli. Kā noformēt tabulu, kā noformēt attēlus. Piemēram, paņemsim, kā pirmais mums ir tabula.
Viņa kaut kāda jocīgi izkropļota. Kāpēc viņa ir izkropļota? Tāpēc, ka viņa paņēma kaut kādu savu stilu, un mēs viņu tagad paņemsim un mehāniski izlabosim. Tabula, tabula galīgi neizskatās. Paņemsim visu tabulu. Tur gan varēja atrast kaut kādu stilu. Un tad vienkārši tādā rokas režīmā skatāmies, noformējums pie paragrafa, pie rindkopām. Šeit pat ir rindkopas paragrafi. Čiks, skatāmies pirmajā lapā, kas viņam 6 pīti nav vajadzīgi, pusotras līnijas nav vajadzīgs, viņš automātiski paķēra to mums normālo stilu patiesībā. Un first line arī nevajag. Tad viņš mehāniski pārņēma to teksta noformējumu. Apskatiet, kas notiks ar tabulu. Tā justified, labi, to var atslēgt, to var neatslēgt. Varbūt atslēgsim, centrējām. Un ok. Čiks, apskatiet, cik jauka tabula tagad. Nosacīt jauka. Varbūt vēl jāatspiež itāliku, to trekno, bet runājot par tabulām, vēlreiz, arī pašā tabulā mēs augšējo daļu varam skatīties, viņam jābūt, tam virsrakstam, jābūt centrētām, to mēs arī visai tabulai, bet šeit, kur ir uzņēmumi uzskaitīti, parasti pirmajā kreisajā kolonā viņam nav jābūt centrētiem, viņam jābūt kreiso, piemēram, tur klientu saraksts, viņam jābūt normāli pie kreisās robežas. Saturu tabula, šeit tā tabula tāda jocīga, viņa ir teksta tabula. Tagad tā, kā noformēt piegādātāju tur ar kļūdām, labi. Kļūdas labojam tāpat. Tātad, kā tabulu jānoformē? Viņai jābūt tabulas nosaukums, viņš te ir, bet tabula jābūt arī numurētai. Tabulu numuru jāliek pirms šī virsrakstā. Tāpēc šeit skatāmies, te tukšas rindas nav, mēs varam vienkārši pabīdīt ar enteru uz leju, un tad tur augšā ielikt tabulas numerācijai. Viņai jābūt labajā pusē, labi, un es tagad ar roku viņu uzrakstīšu. Tad tas ir pirmās daļas, pirmais attēls. Viņam jāizskatās sekojuši. Pirmās punkts daļas, pirmā tabula. Tabula. Lūk, tā varētu ar rokām, kā jūs te kolēģi piedāvāja, sēžiet un dragājāt līdz rītām visas tabulas, tā arī sanamērējot. Bet, ja jūs tagad neizmantosiet stilus, tad kādreiz gadās tā. Tu izveido baigo lielo darbu, tev ir 100 vai 10 tabulu, visi ir sanumurēti, un pēkšņi tu ieliec vēl pa vidu kādu tabulu. Ja tu ar rokām ieliksi, tad viss tā numerācija nojauks. Tāpēc uzreiz arī tabulām un attēliem jābūt pēc stiliem numurētiem. Kā izveidot šo lūk ar roku uzrakstīto lapas numerāciju? Vēlreiz, kursors man stāv pa vidu, labi. Tātad šeit mēs iesim, kur mēs iesim? Mēs iesim references. Mēs izveidosim tagad šablonu, pēc kura tagad veidosim tabulu virsrakstu, numerāciju. Caption, insert caption, lūk šeit, čiks, spiežam, atrodiet šo pogu. Viņš saka ilustrācija, paskatāmies, kādi mums te ir varianti. Table, tabula, vienādojums ir vai nav, bet būtībā parasti nav. Es viņu delete, varbūt te palika no veciem tā ilustrācija delete. Te jāpaliek tabula delete. Te ir no veciem darbiem, man varbūt arī palika. Tātad sākumā tur jābūt vai nu latviešu valodā, vai angļu valodā, tikai tās vispārējie nosaukumi. Piemēram, man te palika, viņu pat nevar izdzēst, Viņu nevar
Viņu nevar izcēst. Tad tas ir tas, kas nāk līdz ar programmu. Jums ir latviešu valoda vai angļu? Jā. Un kas jums ir par tabulu rakstīts? Tabula 1. Tabula. Tabula. Bet vai viņa der ar tādu T lielo? Viņa nederēs. Jo mums ir jābūt kā 1 punkts, 1 punkts un tabula ar mazo burtu. Tā kā mums neder tas, ko programma pati piedāvā. Mēs tagad paši izveidosim jauno ķepšanu. New label. New label. Spiežam new label. Nosaukums būs. Dīvaini izskatīsies, bet sākumā būs punkts un tabula. Kāpēc punkts? Tāpēc, ka tūlīt redzēsim, ar ko tas beigsies. Ja mēs tad vēlreiz label jaunajā lociņā, mēs izveidojam jauno to tādu šablonu ar nosaukumu punkts un tabula, ar mazo tabulu. Te. Ok. Ko izdarīs Wordiņš? Viņš paliek table 1. Viņš paliek, pieņem amerikāniski vieninieku aizmugurē. It kā viņš ir ieslēdzis automatisko numerāciju. Bet mums ir jābūt pirmām kārtām pakārtotām pirmai nodaļai, tad jābūt 1-1 tabula, un otram kārtām tam 1-1 jābūt priekšā. Diemžēl to amerikānisko mēs nevaram šeit izdzēst. Tāpēc sākumā mēs spiežam numbering un pievienojam klāt include chapter number. Tad, lai viņa būtu dubultā, 1-1. Un mēs paņemsim par galveno numuru Heidink 1, to pirmo numuru, vieninieku. Un tālāk separators, kādu mēs izvēlāmies, periods, punkts, 1-1, 1.1. Sakām labi. Izskatās, ka tas ir murks, ko mēs darām. Bet, diemžēl, vēlreiz, arī šī programma nav ideāla. Un mums vajadzēs pieņemt to, ko viņš piedāvā. Viņš piedāvā table 1 aizmugurē. Ak tā, labi, es paņemšu cirvi un tagad visu to izlabošu. Un viņš to atcerēsies. Es saku, ok. Viņš kaut kur man izmeta table 1, ja? Table 1, es vispār sākumā varbūt pamainīšu Times New Roman, lai viņš ir 12, lai viņš ir labajā pusē, un tagad es tā itāliku slīpo izslēdzam, es pirms noformēju viņu, kā ir, un tad es paņēmu tā, kā paņem dubinu, paņem 1-1 un pārvelk baigi gudri. 1-1. Un es redzu, ka 1-1 man ir fonā, un tabula viss noformējums ir. Bet, jūs teiksiet, nafik to vajadzēja. Es paņemšu 1-1 ierakstīšu. Bet vēlreiz, mēs šo stilu piemērosim nākamai tabulai, 3., 4., 100. Kā mēs to darām? Es teiktu tā, paņemsim šo paraugu, kas ir pareizi sanumurēts, un tagad izmantosim copy-paste. Kā copy-paste ar pogam uz tastatūras? Ctrl-C vai copy. Paņemam atmiņā, braucam uz otro tabulu, kur mums būs otrā, vai viņa šajā daļā vai nākamajā. Te kaut kur ir. Uzņēmumu maksāt spēja, ja? Es klikšu pirms viņas, tas, ka viņš tur ir sarauts nekas, un te es lieku copy-paste. Es pieliku šeit. Un viņš pieliek to pašu numuru, 1-1. Bet, ko es daru? Es zinu, ka tur apakšā es ieliku jau to gudro stilu. Un es paņēmu viņu, iezīmēju visu vai tikai numerāciju un uzspiežu kādu pogu.
automatiski updates. F9. 1, 2 tabulā. Nu, mehāniski es te varu padzīt viņu uz leju, tā, lai tur nav liekas rindas starpā. Jā, tad tālāk. Nu, tas ir normāli. Brīnums, ka viņš vēl paciet tevi tik ilgi. Redz, kā mēs tik gudras lietas taisām. Daudz ko šajā visā, smalkajā lietā bieži vien nonāk līdz cirviem, ka viņš kaut ko arī sačakarē. Tā kā jebkuras izmaiņas vajag kontrolēt. Tas ir tas, ko es tagad te darīju. Varbūt pamanījāt, ka nevar pārraut tabulas numerāciju un pašu tabulu. Nu, tad es mehāniski viņu kaut vai aizdzinu tālāk. 1, 1 tabulā. Tagad es paņemšu, kur vēl nākamā tabula. Būs kāda tabula. Jā, te ir 1, 2 tabula. Varbūt arī ne. Ir vēl viena tabula. Te tā tabula nemaz nav bez virsraksta. Tā. Tas ir attēls vispār. Tabula. Nu, nav tabulas vai ne? Nē, nav tādas tabulas ar virsrakstiem, uz kur ar virsrakstiem nav. Nu, bet ideju jūs sapratāt, jā? Mēs tagad to pašu izdarīsim ar attēliem. Attēlus te es redzēju vairāk. Un tad pieliksim punktu. Mēs neiesim līdz galam, to es līdz galam nepaspēšu izstāstīt. Tad dokumenta formatu es izstāstīju, teksta noformējumu normāli palabojam, izpildījām, lapas sanumurējumu zinām automatiski, virsrakstus mēs automatiski sanumurējam, vienu pat atcēlam un izveidojam jaunu stilu. Un tagad es parādīju tabulas, līdzīgā ceļā, tagad arī attēlus, vai fotogrāfijas vienalga. Paņemsim pirmo. Attēliem ir, kur viņi ir. Nu, piemēram, šeit. Lauksaimniecības novada īpatsvaru un IKP tralala kaut kāds, jā? Kā viņam jāizskatās teoretiski? Es te parādīšu atkal ar roku. Viņam jāparādās 1 punkts, 1 punkts, ATT punkts un atstāt. Tā vajadzētu parādīties, es noņemšu to karoti. Attēla numerācijai vienā rindā, tad tas būtu paraksts un pirmā numerācija 1, 1 ATT. Kā to ATT izveidot? Līdzīgi nolieku pirms L, ejam uz referencēm, insert caption. Tā, apskatos vēlreiz, mums tabula parādījās, tagad vajag jaunu label, un viņam nosaukums būs tikpat, sākumā dīvains. Punkts, un pieņemsim, ka attēlu mēs parakstīsim, numurēsim ar vārdu ATT. Varētu attēls, varētu būt zīmējums, kā kuram tur ienāk prātā, pieņemsim mēs ATT punkts. ATT punkts no abām pusēm. Labi, viņš atkal to vieninieku rāda aiz ATT numbering, ieslēdzam heading 1 numerāciju, ieslēdzam punkta, atstarpi starp 1, 1, piesaistām pirmam headingam, labi, ATT, atkal neko nevar izdarīt, sākam OK, viņš gan visu sačakarē, ko es daru? Uzreiz es viņu būtu paņēmis, mehāniski palabojis, līdz 12. itāliki izslēdzot, un, ko es vēl izdomātu, te es būtu vienu atstarpīti ievirdis, un 1, 1 paņemtu un mehāniski pārceltu pareizajā vietā. Viņu vajadzētu šeit noteikti centrēt. Viņš vēl kaut kāds man zilgans ir, varbūt arī tā. Tas, ko es tagad izdarīju, mehāniski labojot viņa noformējumu,
fonti, lielums, krāsa. Principā to varētu izdarīt arī tā. Iezīmē visu un izveido jauno stilu. Piemēram, attēlu pāraksti. Tas ir tā, ka mēs tam virsrakstu, teiksim, modeļus noformējam. Es to daru mehāniski. Tas ir tas, ko es teicu. Kaut ko izdarot, apskaties, vai nav časačakarēts. Viņš bija tāds, kā ir. Ja? Es viņu mehāniski palaboju. Jo mums jau noteikti gribētos, lai arī tas stils, ko es te tagad izlaboju uz centrēto, viņš būtu arī visiem pārējiem. Tāpēc tas stils vajadzētu. Bet es to nedaru, vienkārši laika trūkumu. Un mēs tagad paņemsim 1,1 ATT un pieliksim viņu nākamam zīmējumam. Ja? Ctrl+C, tas ir kopija. Braucam uz nākamo apakšnozaru uzdevumu. Nu, kāpēc viņš tāds ir? Bolt vēl pie tām. Ja? Paņemam priekšā, Ctrl+V. Kāpēc viņš vispār bija slīpais? Ja? Un iezīmējam un F9. 1, 2, 1, 2. Bet vajadzētu arī viņam to itāliku slīpo izslēgt. Ja? Tam iepriekšējiem arī. Tur bija labs. Nu viņš laikam paņēma to, kas te bija. Lūk, 1, 2. Paņemsim nākamam. Paņemsim vēlreiz viņu. Šoreiz 1, 2. Ctrl+C. Aizbrauksim uz nākamo. Te kaut kāda, ja? Priekšā. Kāpēc viņam bolts tur ir? Es nezinu. Čiks, 1, 2 attēls, iezīmēju un F9, 1, 3 ATT, bet kopējo rindu atkal mehāniski palaboju, boltu izslēdzu. Tā, kāpēc viņš bolts man ir atstarpi tur vajag un to ATT noņemt boltu. Nu, dažreiz iznāk tur mehāniski pastrādāt. Es šeit gribu pielikt daudz punktu. Tātad tik tālu, cik mēs aizgājām, tik tālu arī izpildiet mājas darbu. Mājas darbām jums ir titullapa 2, tur arī 2 lapas. Tad tur pievienojat vienu no tiem 2 teksta failiem. Nu, tur bija 2 pēc izvēles. Vai kādu citu paši izdomājiet, vai varbūt tur kaut kur mētājās jums. Un noformējat tekstu, varbūt sākam tā, sekcijas, numerācija, lapu numerācija, varbūt teksts, sekcijas, nu, ja te var secību mainīt, tad ir virsrakstu, nu, vai arī lapas numerācija, tad ir virsrakstu stili, tad ir attēlu numerācija, un tad ir tabulu numerācija. Nu, un pie reizes apskatiet, lai tabulas arī tur nav sačakarētas sākumā, jā, ar to normālu stilu. Tik tālu, un kas mums vēl būtu vēl klāt pēc idejas, ko es neizstāstīju. Nav man laika, ja? Es neizstāstīju, kā jums ir izveidot bibliogrāfisko sarakstu. To gan varētu pats ar rokam drukāt pēc parauga, bet tam arī ir šeit tāds rīks, par kuru man ir video. Bet vienu gan es gribu pastāstīt. Mums ir 3. lapa. Viņam bija šeit izveidota, vai ne? Es jau neatceros. Mums bija tā tukša lapa priekš satura rādītāja. Ir. Satura rādītājs. Satura rādītājs. Un te viņš ir. Un te mums ir, kad ir ar stiliem izveidotie virsraksti noformēti. Mēs tagad varam, piemēram, 1. un 2. līmeņa virsrakstus pārveidot un ievietot šeit kā automatisko satura rādītāju. Kā tas iznāk? References. References, tas ir varētu teikt, komunikācija vai saites ar vienam objektam ar kaut kādu citu. Un ko mums vai šeit būtu jāpieliek? Table of contents. Paņemam šo. Te var paņemt jau gatavus stilus. Es parasti ņemu custom table, jo tur var tā pašam iestādīt, ko gribam redzēt. Nu, piemēram,
stils, paņemsim, nu, kaut vai formālais stils kaut kāds, cik līmeņus rādīt. Nu, mums tikai 2 līmeņi. Ja būtu 3, tad 3, nu, lieko var izslēgt, vai arī var atstāt tā, kā ir. Un pārējo pagaidām, nu, tur varētu rakņāties pa šīm vēl citām lapām. Man pietiek parasti ar to pašu. Izvēlos stilu un numuri ir, daudz punkts ir, table header, jā, tad viss ir kārtībā, gribam, tad option modifikācijas pogas izmēģinām, ok. Čiks ir, viņš visu automatiski mums saķēra. Man nepatīk noformējums. Iezīmēju, eju uz fontiem, Times New Roman, eju uz 12. Varu apskatīties vēl paragrāfos, tas ir stilos, bet praktiski viss ir normāli. Ja? Tad te varētu nulles ieslēgt, nulles vai nulles. Tā kā te nekā nav, nu drošības pēc, teiksim, saliekam visur nulles. Jā, ok. Slikti sanāca. Vajadzētu atkal, after, paņemsim 6. Nu, varbūt tā, varbūt varam pat vēl vairāk, 12. Nu, nekāda vaina. Tad redzam, ka šeit ir ievietota virsrakstu, 2 līmeņa virsrakstu nosaukumi. Šeit ir arī lapas, kurās ir šie elementi dokumentā. Nu, un vēl vairāk, tepat var uz šo attiecīgo lapu arī ar kontrolu podziņu, ar pirkstu aizsurfot, ja, tā varētu teikt. Ja. Tā kā tas arī ir tāds labums no visu tā, ko es jums te parādīju. Nu, redziet, te, piemēram, otra tabula ir tā pati sačakarēta. Ja, viņa ir tur first line, tur kaut kāds atkāpes nenormāls vai tad redz, tā tabula uzreiz paliek normāla. Ja. Tā kā tas, nu, darba gaitā, vēlreiz saku, es rādu jums šo visu tehnoloģiju no pakaļas, piedodiet. Ja. Jo man jau ir gatavs kaut kāds melnraksts. Ja. Patiesībā visi parasti dara otrādi. Atver tukšo lapu, noformē stilus, titulapu vai nu pats izdomāja, tur ir arī mape ar paraugiem, visu pārējo daru tā pakāpeniski. Ja? Un pakāpeniski tas nozīmē, ka vismaz 3 pirmās daļas, pirmā ir titulapa, otra ir, teiksim, varētu būt anotācija, trešā būs satura rādītājs, un tad ievietoju sekcijas. Un tad sāku veidot to dokumentu. Nu tā, varbūt vairāk uz pirkstiem, varbūt runājot, ja? Vai tas aiziet vai ne, bet tas ir diezgan smags darbs, ja? Tā vietā, lai sēdētu un tur katru rindiņu, katru rindkopu redigēt, nu, tas būtu nepareizi. Ja? Tas būtu nepareizi. Vēl vairāk es teikšu, ja jūs vienreiz noformēsiet dokumentu, un jūs variet šo dokumentu ar visiem stiliem, saglabāt kā šablonu. Piemēram, vienu dokumentu uztais, nu, piemēram, nodot vai paņem kaut kur saglabā, un tad visu iztukšo, visi stili tur paliek noformēti. Un nosaukt šo tukšo failu par šablonu dokumentu noformēšanu. Tad tas nozīmē, tev nav jāveido ne attēlu, ne tabulu, ne virsrakstu stilus, un tad, kad tev būs jauns materiāls, tu šeit ieliec un tikai klikšķini. Ja? Tā ir tā, nu, teiksim, tas ieguvums. Ja? Ja tu reiz pa 10 gadiem tādu taisi, nu, tad jā, tad tas ir smagi. Ja? Viss aizmirstās, un kā jūs teicāt, jums jau bija viens kaut kāds darbs, ko jums bija jānodot, neviens nepiekasījās neko, ja bija vēl nav izlabāt.
Nu jā, nu to es pateicu tik tā, es nezinu, kurā līmeņi, kurš tur skatās vai neskatās. Es arī jums te pārsūtīju. Nu, pagaidām, man 25 darbus tur labot, nu nav. Nē, bet es ceru, ka no šī otrā darba jūs kaut ko, nu, iegaumēsiet. Ja, ka jābūt, nu, to var izdarīt ar rokām. Un tā vizuāli, ja jūs vēl, es nezinu, jūs elektroniski nodevat vai elektroniski, ja? Nu jā. Vai tur te neviens jums nekontrolēs, vai jūs pašā dokumenta ir tieši tur te izmantot tie stili, ja? Nu, tas viss paliek jūsu ziņā. Nu, tāpēc es arī paņēmu to pirmo, otro darbu, tādu varbūt netipisko priekš datu analīzi, teiksim, kursa, bet, nu, varbūt gan pirmais, kadreiz varbūt noderēs sūtot kaut kādu apsveikumu saviem čomiem, ja? Vai uzaicinājumu kaut kādu, ja? Viss, kas ienāk prātā. Es pats, piemēram, biju daudzdzīvokļu nāmu pārvaldnieks kādu laiciņu, ja? Un es viņu izmantoju. Man būs rēķina jāizsūta, jāizdrukā, ja? Man bija tikai Excel tabula, tagad čiks 3 sekundes un lapas ir gatavs, ja? Tā kā man pašam personīgi tas palīdzēja. Vai ir kādi neskaidrie jautājumi par otro darbu, vai arī varbūt par es tagad apskatīšos, vai es viņu